Jāriet, jumta brauktuvi tīrība pilsētas izpildu direktors Jānis Lange pamatā ir apmierināts, tad par problemātisku aizvadīto dienu laikā izrādījusies autostāvvietu tīrība. Gan Rīgas satiksme, gan ārtelpas un mobilitātes departaments fiksējis vietas, kur sniegs nav notīrīts un atbildīgiem uzņēmumiem tiks piemēroti līgumsodi. Mērķis nav mainījies, mēs gribam būt prasīgs un uz rezultātu orientēts pasūtītājs. Un izvērtējot apstākļus, mēs neesam apmierināti ar to, kāda situācija ir pilsētā atsevišķās vietās. Izpildu direktors gan šodien vēl neatklāja, cik liels būs sots, vien norādot, ka tā maksimālais apmērs sasniedz līdz 10% no kopējā līguma. Un līgums ar uzņēmēju Hagberg ir par apmēram 1 000 000, kas nozīmē, pats bargākais sots varētu būt līdz pat 100 000 eiro. Iespējams, tieši netīrīto autostāvvietu dēļ nedēļas nogalē arī radās gadījums, kur pārāk tuvu sliedēm novietot auto dēļ kavējās tramvaju satiksme. Vadītājiem, izkāpjot no transporta līdzekļa, ir jāpaskatās, kā viņš ir noparkojis savu automašīnu. Un, ja viņš redz, ka tramvajs nevar pabraukt garām, tad, protams, ka nevajadzētu automašīnu atstāt. Atbildība ir gan vienam, gan, protams, ir jāatbild arī pakalpojumu sniedzējiem, kurš nav notīrījis attiecīgi maksas stāvvietu. Sarežģītas sniega tīrīšanai izrādījušās arī tā saucamās trešās kategorijas jeb mazākās ielas. Tur ilgstoši stāvoša automašīnu dēļ apgrūtināti sniega tīrīšanas darbi. Problēmas fiksētas ne tikai autostāvvietās, bet arī sabiedriskā transporta pieturvietās. Arī šajā gadījumā situācija ar piesaistītiem uzņēmējiem pārunāta un par nenotīrītajām vietām arī tiks piemēroti sodi. Šobrīd mūsu uzņēmējs norāda, ka viņi vairs nepaļaujas uz viņu spēkiem, viņi ir mobilizējuši savus spēkus un attiecīgi šobrīd nodrošina šo pieturvietu tīrīšanu. Papildus visam nosauktajam sanāksmē pārunāt arī darba koordinācija, lai neveidotos tādas situācijas, kur ielu tīrītāji sniegu uzgrūž uz gājēju ietvēm un pēc tam tīrot sniegu no ietvēm, tas atkal nokļūst atpakaļ. Lai tā nenotiktu, sniegs no pilsētas tiek izvests, šobrīd izvesti ap 10 000 kubikmetru sniega, bet darbi turpināsies. Krišs Skairs, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.